Sveiks, man draudziņ! Man ir patiesas prieks, ka esi kopā ar mani šajā ceļojumā. Mans vārds ir Roze, un šodien mēs kopā pagatavosim humus un izcepsim maizi. Pirms sākam, ievilksim dziļu elpu un padomāsim, vai mums ir visas nepieciešamās sastāvdaļas. Sāksim ar maizes gatavošanu. Nelielā traukā iebērsim 12 gramus sausā rauga un pievienosim 2 ēdamkarotes ar cukuru. Raugs barojas no cukura. Un tagad pievienosim nedaudz siltu ūdens. Temperatūra ir īpaši svarīga, jo, ja ūdens būs pārāk augsts, raugs kautrēsies un neattīstīs savu īsto potenciālu. Bet, ja ūdens būs pārāk karsts, tas sadegs. Un ļausim aptuveni 5 līdz 7 minūtes raugam atdzīvoties. Kaut mums visiem pietika tikai ar 5 līdz 7 minūtēm. Ķersimies klāt sausajām sastāvdaļām. Ļodā iesijājam 500 gramu miltu. Sijāšanas process ir īpaši svarīgs, lai piešķirtu miltiem mums tik ļoti nepieciešamo gaisu. Tāpat miltiem pievienojam arī tējkaroti ar nelielu kaudzīti, sāls. Es ieteiktu to labāk izcijāt, lai izvairītos no lielākiem sāls gabaliņiem. Tagad varam mūsu dzīvelīgo raugu jaukt klāt pie miltiem un sāls, kā arī pievienot 2 ēdamkarotes olīveļļas. Lejam klāt atlikušo ūdeni. Vislabāk būs, ja tas arī būs silts. Un tagad labi visu samaisam. Miltiem mēdz būt dažādi stiprumi, ja mitruma uzsūktspēja. Tāpēc var gadīties, ka jums būs jāpievieno papildus ūdens, ja mīkla liksies pārāk blīva, vai arī tā milti, ja pārāk šķidra. Ilgi nav ieteicams maisīt, galvenais pārliecinieties, vai visi komponenti ir labi savienojušies. Šī mīkla nav jāmīca, tāpēc to ir ātri un viegli pagatavot. Kad mīkla ir labi samaisīta, apsedzam to ar nelielu miltu sedziņu un noliekam siltā vietā uzdrūgt apmēram stundu vai pusotru. Es izmantošu viegli uzsildītu krāsniņu, bet jūs varat to novietot arī uz radiatoriem vai, piemēram, palikt atpakšā karstu ūdens bļodiņu. Raugam vēl joprojām ir vajadzīgs siltums, lai izpaustu savas īstās krāsas. Kamēr mīkla rūkst, pagatavosim humusu, izmantojot virtuves kombēnu jaudu. Izmantosim 2 skārdenes ar turku zirnīšiem. Vienai skārdenei ir ieteicams noliet šķidrumu, otrai varat atstāt vai noliet daļēji. Tas, cik daudz šķidrumu noliesiet vai atstāsiet, ietekmēs humusa konsistenci. Tālāk mēs pievienojam sezama pastu. Jūs varat iegādāties jau veikalā gatavu tahīni pastu,
vai arī pagatavot pats. Vienkārši apgrauzdējiet sezama sēklas un samaliet tās, bet tiem, kur ir steidzīgāki, es noteikti ieteiktu nopirkt jau gatavu. Un pievienojam 2 sēdamkarotes. Vai arī, ja jums patīk izteiktāk turku zirņu garša, lieciet mazāk, ja vairāk sedzamas, lieciet vairāk. Vēl mēs pievienosim 3 sēdamkarotes ar olīveļu, ķiploku, piespiedīsim citronu sulu, sāls, melnie pipari. Man patīk pievienot nedaudz svaigu ingveru manam humusam, bet šajā brīdī jūs varat pievienot jebkādas garšvielas, kas jums garšo. Un tagad tikai atliek visu labi sablenderēt līdz viendabīgai konsistencei. Blenderi pirms tam būtu ieteicams ieslēgt. Asmeņi griežas tāpat kā manas čakras, un es koncentrējos uz malšanu. Vislabāk man patīk, ka var improvizēt ar garšvielām un konsistenci, gandrīz jebkura garša iederas. Ļauties un improvizēt ir svarīgi. Tā ir dzīves panākuma atslēga. Diez vai būs garšīgs? Protams, būs. Rīt plūst visu iespēju laikā. Es ļaujos. Beidz sevi apšaubāt. Es ļaujos. Slēdz ārā. Pārbaudam garšu. Ļoti garšīgs. Humuss ir gatavs. Mīkla ir lieliski uzrūgusi. Tagad mēs ieslēgsim krāsni uz 210 grādiem un ievietosim tajā trauku ar karstu ūdeni. Tvaiks palīdzēs maizītei izcepties. Uz cepeša plāca uzklājam cepamo papīru un uzkaisam nedaudz miltu. Kā arī sasmērējam rokas ar miltiem, jo tas ievērojami atvieglos klaipu izveidi. Milti palīdzēs nepielikt mīklai pie plaukstām. Un tagad ņemam pusi no mīklas. Viducī to iegriežam. Un izveidojas brīnišķīgs klaipiņš. Tagad klaipiņiem ļausim atpūsties un vēlreiz uzrūgt aptuveni 10–15 minūtes un pārliecinieties, lai maizīte atrastos siltā vietā. Rūgšanas procesā maizīte ir mainījusi savu formu un ieņēmusi sev vēlamo, jeb kļūst par vienu lielu klaipiņu. Taču arī tas mums patīk. Visam nav jānotiek tā, kā mēs to vēlamies, jo visums zina labāk. Liekam iekšā. Maizi mēs cepsim 22 minūtes, 210 grādos ar tvaiku un ventilātoru režīmā. Mūsu maizes klaipiņš ir gatavs. Maizīti pēc cepšanas vēl 5 minūtes atpūtinam, jo to tāpat būs ļoti grūti sagriezt, kad tā ir karsta.
man patīk domāt tā, ka šī ir tā lielā dzīves mantala, kur mēs visi visu iespēju lauks. Un redz, kur es esmu mazā mantaliņa. Jā, šis vīraks ir no Ēģiptes. Droši vien būtu kaut kur šeit. Nē, tas ir vienkārši pleķis. Tas ir pleķis. Jā, es gribu šādu tā kā mūku, grupiņu, sev uz ciskas. Es esmu certificēta, man ir certifikāts. Vispār pēc pat bija Spānijā, bet tas nekas. Mēs tam ļaujamies.